Liepāja šovasar izjūta turistu skaita pieaugumu. Šā gada 2. ceturksnī uzņemti gandrīz 30 tūkstoši pilsētas viesu. Pilsētas naktsmītnēs novērots, ka ceļotāji pilsētā arī uzturs ilgāk, tātad Liepāja ir interesants galamērķis. Liepājas reģiona turisma birojā min, ka iemesls tam ir gan nu jau gadu atceltie Covid pandēmijas ierobežojumi, gan plašais pasākumu klāsts un siltais laiks jau maijā. Plašāk stāstā Anna Audere no TV Kurzeme. Jau maijā laikapstākļi bijuši labi, kas pievilinājas atpūtniekus baudīt Liepājas pludmali un dažādas pasākumus. Tie primāri ir laikapstākļi, jo mums ir šis pludmales pieejamība ja, un arī plašās iespējas, ko pludmalē darīt, kā arī dažādi pasākumi, kas šogad Liepājā bija nemainīgi. Tas ir summer sounds, prāt vētra, arī aviācijas šovs, dažādas sporta nometnes un turnīri. Liepājā šogad 2. ceturksnī nakšņojuši turisti no 77 dažādām valstīm, visbiežāk no Lietuvas, Vācijas un Igaunijas. Šajā ceturksnī mums ir nākušas klāt top 10 tādas valsts kā Polija, Dānija, Zviedrija, kas iepriekš bija zem top 10. Un tas varētu būt saistīts arī ar to, ka Dienvidu reģionos bija liels karstums jau sākot no maija un jūnija, un tāpēc ir tīpaši Skandināvijas valsts iedzīvotāji izvēlējās ceļot uz viņiem saprotamākiem klimata apstākļiem. Populārs apskats objekts pēc turisma centra novērojumiem nemainīgi jau daudzus gadus ir Karosts cietums. Šo Eiropā vienīgo turistiem atvērto militāro cietumu vasarā apmeklēja vidēji ap 12 tūkstošiem turistu. Karosts cietuma pārstāvi novērojuši, ka turistu skaits atkal sasniedzis pirms pandēmijas laika rādītājus. Izteikti tendence mums bija Skandināvija. Ļoti jūtam bija Somija. Tas bija tāds vau, kad brīžiem ir pat vairākas ģimenes vienā stundā tieši no Somijas, kad ir atbraukuši. Ja. Nu, protams, ka brāļi lietuvieši tie jau ir mūs iecienījuši. Tie brauc gan ar ģimenēm, gan ar autobusiem. Karosts cietumā satiktie ārzemi turisti atzīst, ka Liepāja apmeklēt izvēlējušies tās vēstures dēļ. Mani interesē vēsture un kas notika padomju laikā un kā latviešu kopiena panāca neatkarību un gribēju uzzināt vairāk par šausminošajiem notikumiem, kas šeit norisinājās. Tas nelika man vilties, bija labi. Mēs uzzinājām par šo cietumu un tā kā Baltijas reģions ir ļoti bagāts ar vēsturiskiem notikumiem, mēs nolēmām, ka mums noteikti jāredz šī vieta. Centrālā statistikas pārvalde norāda, ka šā gada 2. ceturksnī Latvijas turistu mītnēs apkalpo tik par gandrīz 14% vairāk turistu nekā pērn. Mūsu valsts šajā laikā apmeklējuši vairāk nekā 630 tūkstoši ārzemnieku. Anna Audere, Justs Kurvins, TV Kurzeme.